Re, viss ēters ir te! Esam jau stāstījuši, ka vairākus mēnešus ārstu komisija nespēja noteiktajā termiņā izskatīt invaliditātes statusu pagarināšanas iesniegumus. Kamēr nav komisijas lēmuma, cilvēki paliek bez invaliditātes pensijas. Atbildīgā ministrija vēlas mainīt likumu, kas pat labi neļauj automātiski pagarināt invaliditātes statusu līdz izskatīšanas brīdim, bet to pagaidām nevar izdarīt, jo parlaments nav sācis darbu pie likuma projektiem. Vai ir kāds pagaidu risinājums? To stāsta Dāvids Frēdenfelds. Ik mēnesi invaliditātes statusu pagarināt vēlas ap 1500 cilvēku. Pandēmijas laikā termiņus pagarināja automātiski. Tagad pienākušas arī automātiski pagarināto termiņu beigas, un iesniegumi ir vairāk nekā jebkad. Šomēnes paredzams, ka 1500 iesniegumu vietā būs saņemti 6500. Iepriekšējos mēnešos iesniegumu skaits arī nav bijis zemāks par 6000. Iepriekšējos gados tas iesniegumu skaita pieaugums vienā mēnesī aug, nākamajā mēnesī krīt, un ir vērojams tas iesniegumu skaita kritums, kas ļauj komisijai darbu stabilizēt. Veselības un darbspēja ekspertīzes ārstu valsts komisija nespēja lēmumus pieņemt noteiktajā mēneša laikā, un cilvēki, kas dokumentus iesnieguši laikus, var palikt bez invaliditātes pensijas un citiem atbalstiem, kamēr komisija nav pieņēmusi lēmumu. Pirms mēneša vēstījām par vīrieti, kurš bija nonācis tieši šādā situācijā, un komisijas pārslodzes dēļ nesaņēma invaliditātes pensiju. Viņš vērsās tiesību sarga birojā, un tad komisija viņa iesniegumu izskatīja ārpus kārts. Pēc mūsu sižeta tā darīšu vairāk cilvēki. Iepriekšējā situācijā, kad vērsās tas kungs gan pie jums, gan pie mums, ja, būtībā, ka tas viņa iesniegums tika izvilks no tās iesnieguma kaudzes. Tas ir tas individuālais izvērtējums, bet nu, pasakiet, kurš no šiem cilvēkiem, kas ir iesniedzis, kurš gribētu būt tās kaudzes apakšā? Visi jau vēlās, lai viņi būtu tie, kurš laikā izskata, vai ne? Un tas savā ziņā, nu, lai arī pretīm nākoši, bet būsim godīgi, tas nav īsti cieņpilni. Saprotot, ka iesniegumu mazāk nekļūst, ārstu komisija beidzot ziņojusi ministrijai, ka tomēr galā netiek. Labklājības ministrija grib atjaunot automātisku termiņu pagarināšanu, līdzīgi kāds bija pandēmijas laikā. Bet to nevar izdarīt, jo parlaments arvien nav sācis darbu pie likumprojektiem. Mēs nevaram šobrīd veikt grozījumus likumā. Mēs gaidām tiklīdz būs darbs parlamentā. Iespējams, mēs sniegsim iekšā arī likumprojektā grozījumus. Pat laba ārstu komisija strādā virsstundas un daļu iesniegumu sūta uz reģioniem ar mazāku noslodzi. Izveidots arī prioritārās grupas, kuru iesniegums izskata vispirms. Piemēram, bērnu invaliditātes pagarināšanas un darba nespējas iesniegumus. Pārējiem ministrija atļāvus ārstu komisijai pašai piešķirt automātisku termiņu pagarināšanu, negaidot izmaiņas likumprojektā. Komisija pēc savas iniciatīvas pieņems lēmumu par iepriekš noteiktās invaliditātes termiņu pagarināšanu uz laiku, līdz tiks pieņemts un izskatīts šis te saņemtais personas iesniegums. Parastā kārtā mēs to nedarītu, bet šobrīd mēs sniegsim atbalstošu viedokli komisijai, ka viņi var pēc savas iniciatīvas noteiktos gadījumos iepriekš pieņemto lēmumu un invaliditātes termiņu pagarināt. Tas ir tikai īstermiņa risinājums. Ministrija cer, ka drīz parlaments sāks darbu pie likumprojektiem un varēs izskatīt šo jautājumu. Ja iesniegumu skaits vēl pieaugs, ministrija vērtēšot iespējas palielināt ārstu komisijā strādājošo skaitu. Dāvids Frenenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.